Šīs ir pieci. Aha, Valters Ošinieks, te pat arī tikko austiņas uzlika. Valter, kā, vai tu dzirdi sevi? Mic check, one, two. Sevi dzirdu. Lieliski mūzika arī dzirdi apakšā? Ne, tagad jā. Ļoti labi, kā... Tā kā pirms operācijas mums tu viss notiek. Sagatavošanās darbi ir veikti. Valters ir labākais kabeļveikbordists Baltijā. Jā, pie mums ciemās bija arī Birmaņa kungs, un viņš teica, ka Valters ir kā kaķis. Viņš laik krīt uz kājām, tas ir neticami. Kā tāds izdodas? Gadu gaitā treniņi, snowboards apakšā, kas iedeva diezgan daudz priekš veikborda tieši. Vai tu māk arī ņaudēt? Nē, es mēģināju. Tu krīt uz kājām, tev noteikti jāpamēģina, kādreiz būs paņaudēt. Nu, tas būs tu duolistā pirmais. Sarnāts, klausies. Ko tu esi iecerējis šajā vasarā izdarīt un kādi ir tavi līdzšinējie panākumi? Pirms divām sezonām bija ļoti labs gads veikbordā tieši man pašam. Bija izcīnīja Latvijas čempionātā pirmo vietu, Igaunijas čempionātā pirmo vietu. Vēl divās sacensībās Lietuvā bija pirmā vieta. Bet pagājušajā sezonā vairāk piestrādāju uz tehniskajiem trikiem. Un šogad jau ir plāns doties uz Eiropas čempionātu, kas būs augustā Polijā. Un pēc tam iespējams, ja būs pietiekami daudz punktu, tad arī uz pasaules čempionātu. Kāda kaimiņu valstīs ir ar parkiem? Vai ir vairāk kā pie mums? Ja jau tu viņus visus tur tā sagrāvi. Pie mums viennozīmīgi parki ir daudz vairākas, pieļauju, ka trīsreiz vairāk vai pat četrasreizes. Tā tagad tāda modas tendence, ne? Jā, pilsēta bez parka nav pilsēta. Un, nu jā, Igaunijā ir ļoti labs parks, kur mēs paši braucam trenēties, bet Lietuvā pa lielam ir viss tieši tāpat kā pie mums Latvijā. Kāds ir nepieciešamais inventārs veikbordam? Nu, ja tu gribi pats tieši sākt visu profesionāli darīt, tad noteikti vajadzētu dēli un zābaku. Ja tu gribi to darīt jau pavasarī, tagad mēs sākam, tad noteikti arī vajag hidrotērpu. Un tas arī ir viss. Nu, cik esmu pamanījis, tu jau to dari arī ziemā. Ja neaizsalst kādu ūdens tilpni, tad tur ir Valters ar kabeli klāt. Tā var darīt, jā. Kā tu ziemā dabū kabeli tur, kur jau kaut kas nav aizsalis? Pastāsti. Kabelis paliek visu sezonu. Visu viņu nemaz nenovāc nost. Milskalnā nē, bet citi parki, cik es zinu, tad ņem nost. Milskalns tā kā ir tavs tuvākais parks? Tas ir mans tuvākais parks. Man uzreiz ir jautājums. Mani draugi ir likuši internetā bildes tur, kur viņi sēž motoru laivā un viņus velk un viņi ar veikbordu brauc aiz muguras. Tu stāsti par kabeļveikbordu. Kādā veidā šie te divi atšķirās savā starpā? Kabeļveikbords ir tāds, ka ir pāri dīķim divi stabi, kur tev velk turp un atpakaļ visu laiku. Tev nav jāpaļaujās uz laivas šoferi, kurš jebkurā brīdī var arī nepamanīt, ka tu esi nokritis, piemēram. Un, nu jā, kabelis, man liekas, ka ir daudz ērtāks nekā laiva. Tu minēji par triku pieslīpēšanu, tieši tehniskos trikus. Kāda ir trika veikbordā? Pēc kādiem kritērijiem jūs vērtējat sacensībās? Sarežģītība, kas būtu... Ir tas rokturs tie, kā turās. Un ja tos ar to tais handle pass, tad skaitās uzreiz daudz sarežģītāks. Handle pass ir tad, kad tu gaisā padod... Aiz muguras viņu padod riņķī sev. Sev apkārt no vienas rokas uz otru roku. Jā. Un es pats uz tiem neēju šobrīd vēl, bet es cenšos uz augstumu tieši iziet. Uz lecieniem, tā kā, ka tu uz to, nu, izmantojot vilni, paliecies uz augšu. Tramplīnu. Tramplīnu, pareizi, ir arī tramplīnu, pareizi. Tur taču ir vēl tās konstrukcijas un viss pareizi. Jā, un tas arī ir viens no tiem iemesliem, kāpēc kabelis ir foršāks par laivu. Jo laivā tev ir tikai vilnis, no kur tu var atspērties. Un, ja nu gadījumā kaut kur tomēr ir tā konstrukcija, tu nevarēs laivas, tā kā... Nu, arī var pasaules čempionātos tiek liktas konstrukcijas, slaidi tieši. Jā, tad tos arī izmanto. Kur tu trenējies? Pats Milskalnā. Mans iecienītākais parks. Tur tu aizbrauc un tur miers, tur tev netraucē pilnībā neviens cilvēks, kas ir apkārt un tu var darīt, ko tu gribi. Kur ir labākās trāses Latvijā, kur cilvēki iesācēji varētu mācīties braukt un pieredzēt to visu tā kā no labākās puses, kā tev šķiet? Nu, atkal es varu teikt tikai par Milskalnu. Kāpēc? Kas tur ir tik lielisks? Tur nav neviens cilvēks riņķī, kas tev varētu skatīties uz tevi, kā tu mācies braukt. Tātad pirmās kļūmes, nezinu, neredzēs. Jā.
tur ir arī konstrukcijas, kas ir paredzētas vairāk iesācējiem. Tramplīni arī tur nav pārāk lieli. Cik drošs ir wakeboards? Diezgan ļoti drošs. Vai tev ir bijušas traumas pašam? Jā, pagājušas sezonas beigās iztaipīju celim saiti. Bija diezgan nepatīkami. Bet tiku pāri, tas bija vienīgais tāds. Un kā ar sargiem? Vai wakeboardā arī ir kādi aizsardzības elementi? Izmanto ķīveri, ja brauc trāki pa konstrukcijām. Un triecienu veste, kas ir izmantojama gan kā peldveste, gan kā triecienu slāpēšanai pa krūtīm, pa muguru. Tas arī, jā. Un ceļu saturētājs, protams. Klausies, kā tu to visu vispār sāki? Kāpēc tu to sāki un cik sen tas aizsākās? Cik atceros, pirms 5 gadiem ar tēvu domājām, ka varētu uztaisīt Milskalnā veikparku. Es par to ideju biju tikai par un teicu, ka varētu pamēģināt sākt arī veikot. Cik veikparku Latvijā tad bija? Tas bija pirmais. Nura. Pirmais lineārais kabeļu veikbords bija arī Ozolniekos apļa veida. Bet tas jau tiek aizmirsts lēnām. Tu, principā, tu sanāci tā kā viens no wakeboarda pionieriem Latvijā. Tā kā tas viens no tiem cilvēkiem, kas... Lineārā kabeļa wakeboarda. Lineārā kabeļa wakeboarda pionieris Valters Ošanieks. Pie mums pietuvēja. Tas garš, no tā kā doktors asociētais profesors universitātais, viss kaut kas tāds. Labi, un stāsta turpinājums? Un tālāk sāku mēģināt visu to pašu, ko darīju uz snowboarda. Lēnām aizgāju, pat sākumā nebija domājis, ka tā nopietni sākšu veikot. Visiem teica, ka nesākšu. Un vienā dienā čika atopos. Iznācu no skapja. Esmu sacensībās iegūst 4. vietu un balvu par labāko iespaidu. Oh, tad kaut kādā mērā tu vari atsaukties arī uz snowboard. Tu pieminēji, ka tu braukāji agrāk pirms tam ar dēlu. Jā, vēl joprojām ļoti aktīvi braukāju. Kā tev snowboardā veicās? Sacensībās nepiedalos, bet cenšos virzīt priekš savu līmeni. Tīri priekš sevis. Jā. Kuras ir tavas disciplīnas snowboardā? Slopestyles un digērs. Slopestyle mēs esam jau apguši. To mums jau stāstīja. Slopestyles mums tika apstāstīts, jā. Klausies. Cirdēju. Snowboardam un wakeboardam vai ir līdzīgas iezīmes? Ļoti maz. Uz wakeboardu to izdarīt visu ir 3 reiz vieglāk kā uz snowboardu. Tev ir striķis, pie kā tu var turēties. Pirmkārt, kontrolē savu svaru. Vēl tev nav kantis, kurš tu varētu ieraut slaidos. Tu jūties ļoti brīvi, veikojot. Un tad jau praktiski ar veiku nevar nokrist. Bet tā nav, es zinu, ka tā nav. Nokrist, protams, ka var arī sāpīgi, bet tas vienmēr izskatās smieklīgi. Tas vienmēr no malas izskatās smieklīgi. Es tev aizkadrā rādīju bildi, kur viens jaunietis Lucavas salā ar seju mēģināja apēst to kikeru. Viņš tiešām tā. Vai tev ir gadījies līdzīgi? Tā tieši nē, bet man ir gadījies, kad es zaudēju samaņu pret ūdeni, iecērtot aizmugurējo kantu un triecoties ar visu svaru pret ūdeni. Labi, lai mīkstinātu šo trako notikumu, es varu pasāstīt to, ka es nesapratos ar tā kā kabeļa vadītāju, tā to varētu nosaukt. Un tā kā dīķa malā bija ļoti garas zāles, un es sapratu, ka man ir vēl viens aplis, vai arī nav apļa. Es neatceros, ko es sapratu, katrā ziņā bija pretējies, un es ielidoju tajās zālēs, un visi bija tādā, man neredzēju, jo es pazudu. Un visi bija diezgan lielā šokā, jo it kā ļoti nāk smiekli no tā, kas redzēts, bet no otras puses viņi nezinu, kas ar mani noticis. Bet tad es pamāju roku ļoti skaidrs mējos, un viss bija kārtībā. Tā kā nevienam nenovēl šādu piedzīvojumu. Valter, kāds ir ātrums, kad tu aiz tā kabeļa dodies savā apgaitā pa trasi? Nav ne mazākās nojausmas. Tieši tas nav izmērīts? Es neesmu mērījuši, bet... Taisa laivas, man liekas, ka ir 35 km stundā, bet es nevaru pateikt precīzi. Arī, jums būs mājas darbs tagad. Jā. Bukletā varēsiet rakstīt pie mums aiz kabeļa, var braukt ar tādu un tādu maksimālo ātrumu. Bet ir jau regulējumi tajā ātrumā ar kabeļiem. Nu, rekā. Pirmais, otrais un trešais? Nulīta un tad desmitnieks. Šaus! No nulis līdz desmit. No nulis līdz desmit. Ar kādu ātrumu tu brauc? 8. Ar 8. K-
Kāpēc ne ar 10? Tas ir pātri. Nevar paspēt trikus uztaisīt, ja pa ceļam. Augstums ir pārāk liels, es vienreiz mēģināju 10 izlikt pa tramplīnu. Ātrais treniņš bija. Un bilde sanāca ļoti iespaidīga. Šļakats arī? Nē, bet man ceļi sāpēja 2 nedēļas pēc tam. Ok. Valter, tu kā lietbrotējuši šajā visā sportā, vai tu vari pateikt, kur, kas ir nesavienojams ar wakeboardu, ko noteikti nedrīkst cilvēki darīt, veikojot? Pieļauju, ka pilnīgi jebkādas saprēbinošās vielas un neizārstētas traumas, protams. Ja tu esi tā ļoti piedies, nu, ieramais grills, barbecue, viss tu saēdies ļoti, negrimst ļoti. Negrimst uz leju? Un kāp virsū, un tad tā. Tad aizdus rodās un tev velk, un tas arī laikam īsti... Piešanās man nekad nav laikam traucējusi. Tu esi arī braucis pilnīgi iedis. Ar vistas kāju rokā esi braucis, jā, nu ļoti skaisti. Tikko apēdis vistas kāju, tā varētu teikt. Kāda ir wakeboardīs mīļākā mūzika? Un vai jūs savā starpā esat draudzīgi? Savā starpā mēs esam, varētu teikt, pat ļoti draudzīgi. Visur braukājam kopā, daram visu kopā, trenējamies kopā. Un jā. Mēs cenšamies virzīt visu uz priekšu šobrīd, tieši iesaistot jaunas braucējas un visu to. Vai Latvijā ir iespējams kaut kur mācīties pie treneriem wakeboardu? Šobrīd, cik es zinu, nav, bet man pašam ir plāns vasarā uztaisīt tādu tā wakeboarda nometni. Redz, kā mēs trāpījām. Stāsti, stāsti. Un pa lielam izplānots vēl nekas nav, bet ir nolikts fakts, ka es pats gribu uztaisīt tieši. Nometni varbūt ne priekš bērniem, bet priekš pieaugušiem cilvēkiem, kur vēlas apgūt trikus tieši vairāk un progresēt braukšanas līmenī. Ir Latvijā ciemojušies arī iespaidīgie wakeboardisti, vai ne, paraugdemonstrējumiem? Vai esmu kaut ko tādu nosapņojis? Tie bija braucēji, kas brauc vairākais laivas. Shawn O'Briens, John T. Greens bija kabeļu wakeboardisti, bet viņš ir no veterāniem, varētu tāpat teikt, jā. Cik viņam ir gadu? 30 pāri ir. Un vai wakeboards iedala tādās striktos rāmjos, tev ir vairāk kā 50, tu nevar braukt? Nav tā. Nav tā. Ir Jānis Siders, kurš ir arī pāri 30, viņam ir gadi. Un viņš visus jaunos liek mierīgi sacensībās ārā. Tā kā. Tad tas nevienā brīdī nekādā veidā neatspaidojās, ne. Neatiecās, nav sasaistāms ar tavu vecumu. Nav gan. Tāpat arī Renārs Bīrmans. Viņš vēl joprojām ir ļoti labs kabelī. Aha, sveiciens Renāram. Valter, pastāsti par trikiem. Kā es varētu iemācīties pašu pirmo lēcienu? Kas ar ko man ir jāsāk? Pirmkārt, tev ir jāaizbrauc uz kabeļparku. Fine. Es ieramais, es esmu kabeļparkā, es esmu pilnā komplektācijā un uz ūdens jau, un es jau esmu ieskrējies. Un man ir jāuztais pirmais lēciens. Pirmais kabeļparkā noteikti, ja tu gribēsi mācīties lēcienu, tev tas, kas operē kabeli pašu, viņš tev paskaidros, kā to darīt. Pirmais, kas noteikti ir, tas ir jāmācās uz apgriezienu vietā tieši, jo tajā vietā iemācīsies dabūt to sajūtu, kad tev atrauj no ūdens nost. Tur, kur griežās tieši. Jā. Tur ir vislielākā. Tā ir pat vieglākā vieta, tur nevar sasisties un pēc tam jau tu ej lēnām. Kā kurš? Uz atpakaļ. Un jau tu esi pa vidu iemācījies lēcienu. Apmēram, cik ilgā laikā tas varētu sanākt ļoti talentīgam cilvēkam? 5 minūtes. Perfekt. Tad ļoti talentīgam. Tev sanāca 5 minūtēs pirmo reizi. Cik es atceros, man sanāca ar otro reizi, bet es netaisīju galā, jo tad vēl tāda nebija izdomāta. Nu, tas kaķis, citiem nav šādu opciju. Nu, un tad kā ir ar konstrukcijām? Pirmo reizi uzbraucot uz konstrukcijām, noteikti panika sāks, ne? Man lūdzu saka, ka jā. Es pieļauju, ka jā. Labi, nu, kas tur ir jādara? Jāpārvar savas bailes. Nu, labi, es uzbraucu augšā, nu, un tad es ņemu un vienkārši iekrīt taisni ūdeni. Nu, jā. Un viss? Jā. Lieliski. Ar ātrumu tev velk prom. Un kas tad diktē šos trikus? Nu, kā tu iedomājies, tagad es iemācīšos tā, un, nu, kur jūs smeļaties šīs domas vai paraugus? Nu, es pats vairāk mēģinu ņemt no snowboard trikiem. Jo tiem tomēr pamats jau ir apakšā ielikts. Un tikai... Visādas saķērieni, visādas rotācijas. Jā. Un, bet pārējais pieļauju, ka skatās ārzemju video, ko es arī, protams, daru, un tad iedusmojos no tiem. Labi. Nu, ziemā. Kas šozem notika Ķīpselā? Aktīva veikošana. Nu, kāds tā var būt? Tur ir basains, kur palika visi peldētāji. Peldētāji
vakaros nepeld. Diezgan forša vieta tur, jā, vienreiz biju pats arī aizbraucis un tramplīns uz abām pusēm lecams un tiešām baigi forši, vai ja nav tā, citas iespējas, kur trenēties. Vai nav tā, ka ir par maz vietas tomēr, tur galos nevar kaut kur ietriekties? Nedaudz par maz, pietrūkst 3 metri uz katru pusi un tad būtu tiešām ideāli. Nu, tad tu vari plānot arī sākt būvēt paldbaseinu, vai ne? To vēl pāris gadus, ne. Tad nu vēlreiz par to, kur var sākt veikot, kā, un varbūt ir vēl kāds tīri labs veikborda parkas izņemot Milskalnā. Kur ir lineārais kabelis? Kā jau iepriekš teicu, katrā pilsētā gandrīz jau šobrīd ir lineārais kabelis. Bet no tādiem, ko tu ieteiktu? Tādi, kas man pašam patīk. Un tad var sākt no viena valsts gala līdz otram. Tad, kas man ir mīļākie, ir Valmiera, Lauviņas atpūtas kompleksā, kas ir. Pēc tam nāk 333 trasē. Tad aiziet Milskalns, protams. Un tad Liepājas parks. Un tie ir mani tādi favorīti. Liepājas parks arī ir salīdzinoši jauns, vai ne? Nu, jā. Kā jau visi. Labi. Valter, pateicamies tev par lielisko informāciju saistībā ar lineāro kabeļu veikbordu Latvijā. Tev tagad vajag jaunu vizītkarti ievies. Valters Ošinieks, lineārais kabeļu veikbordists no Latvijas. Baigi no Milskalna. Čau, Valter. Čau.